Re, viss ēters ir te! Sāpīga, skaudra, tieša un nežēlīgi patiesa. Tāda būs jaunā Rīgas teātra izrāde Sliktie ceļi. Izrādes pamatā ir ukraiņu dramaturģis Natālijas Varužibites Luga Sliktie ceļi. Lugas darbība risinās 2014. 2015. Gadā Donbasā, jo karš sākās tur pirms 8 gadiem. Izrāde iestudē režisora Kristīna Krūze. Pirma izrāde šovakar, 10. jūnijā, jaunā Rīgas teātra Mazajā zālē. Gribam to vai ne, bet mēs visi esam ierauti Ukrainas karā, pat ja bumbas pagaidām nesprākst virs mūsu galvām, bet 1000 kilometru tālāk. Ukraiņu žurnālisti un dramaturģi Natālija Varužbita Lugā Sliktie ceļi apkopojas dokumentāls stāsts par karu Donbasā. Viņi ir par cilvēku, par to, ko karš izdara ar cilvēku, kas no mums iznāk ārā un kas neiznāk. Bet tikpat labi to var attiecināt arī uz kaut kādām situācijām, ka mēs nokļūstam ekstremālos apstākļos, un karš ir ekstremāli apstākļi. Es aiziešu uz komentatūru un pateikšu, ka viņš tevi pavēta un izvaroja, un viņi iesēdinās cietumā un no armijas pazīst. Kara laikā cieši visi cilvēki, bet man šeit tas, cik traki cieši sievietes. No viens puses viņas ir ielikts tādā bezpalīdzīgā pozīcijā, jo viņas ir, manuprāt, sievietes konstanti tiek izvarotas karu laikā. Tas arī notiek šobrīd Ukrainā, tas ir noticis visu ālu laikā. Kā lai es viņu apkopāju bez kaunas? Davai krēsim. Lugas valoda ir tik skarba, kādu dzirdam dokumentālajos materiālos no kara izmocītajiem cilvēkiem. Arī režisora Kristīna Krūze vēl pirms Lugas izlasīšanas pati vāca dokumentāls materiāls par sievietēm Ukrainas karā. Lūga atnāca īstajā brīdī. Par to īstenībā maz runā. Tagad varbūt vairāk, tāpēc, ka mēs, pateicoties sociālajiem tīkliem, mēs tā kā, zini, tādā realitātes šovā varam dzīvot līdzi un mēs visu uzzinām, bet tad, kad tas viss vēl nebija, sievietes, tāpat viņas tika izvarotas, nogalinātas, tas ir šausmīgi, kas notiek ar sievieti karā. Dos, mīļais, cik vien grib. Katrs ordenis ir jāpārā. Šī izrāde parāda varbūt tās attiecību nianses, kuras mēs nu, šajās ziņu lentās nevaram nekad izlasīt. Un gal galā tie, kas tur darbojas, tie ir parasti cilvēki, tie mierīgi var būt arī cilvēki no mūsu vidas. Lai atveidot savu varoņu likteņus, aktieriem jāpārvar tā emocionālā puse, kura savā varonī, nežēlīgā personāžā, atrod kaut nedaudz cilvēcības. Nežēlīgs ir Kaspars Noteņa atveidotais Doņeckas separātists. Duālā situācija, ka tev ir jābūt varmākam, tad tā ir tāda dzīves modelēšana arī, jo dzīvē varmāka bieži vien, tā ir metode, kā pakļaut otru, izliekas par upuri. Man dara pāri, žausmīgi dara pāri, un tas ir viss briesmīgi un tam līdzīgi. Un tas otrs sajūtas par varmāku, bet patiesībā ir otrām. Izrāda scenogrāfi ir Katrīna Neiburga, kostīma māksniece Jana Čivžele, gaisa māksnieks Oskars Pauliņš. Muzikālo noformējumu veidojas Toms Auniņš. Pirmizrāde 10. jūnijā, jaunajā Rīgas teātrī. Ilze Strenga, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.